No 12. līdz 13. jūlijam Uzvaras parkā Jelgavā notiks 8. starptautiskais smilšu skulptūru festivāls. Visi ir gaidīti uz Jelgavu, kur 15 profesionāli mākslinieki gan no Kanādas, no Ķīnas, no Bulgārijas, no Ungārijas, Lietuvas, Krievijas, Latvijas ir veidojuši smilšu skulptūras, un šī gada tēma mums ir kino. Šeit mēs redzēsim gan multfilmu varoņus, gan arī citus filmu varoņus, un šogad arī būs trīs keramikas, tātad šamutu skulptūras. Savukārt jaunums ir tāds, ka šogad bērniem ir vēl trīsreiz lielāka smilšu darbnīca. Sestdienā mums jau no 2011. ir pasaku nams ar multifilmu pasaulē organizētu bērnu izklaides programmu, un no 2018.30 būs atklāšana. Festivāli, protams, arī mākslinieku apbalvošana. 2019. Turpinās programma ar otro pusi, ar Andrēju Andrejevu, ar Roberto Meloni, un arī svētdienā, gan no 2017. ir bērniem izklaides un programma, un, protams, vakarā ir Turaidis Roze un arī Igo. Biļetes var iegādāties gan uz vietas, gan arī biļešu paradīzes kasēs. Uzvaras parkā būs apskatāmas ne tikai konkursa 15 skulptūras, bet arī smilšu bārs un demo skulptūra. Lielākie palīgi ir mūsu pašu Jelgavas ceļu būvu firma Igate, un, protams, arī firma Ramirent, kā arī mūsu pašvaldības uzņēmumi. Un lielākais paldies ir, protams, maniem darbiniekiem, kas ir komanda un iestāde kultūra, kuri šo pasākumu organizē. Jelgava viesus gaida visu gadu, jo tā ir plašs kultūras pasākumu piedāvājums. Bet vislabāk iepazīt pilsētu var tajā reizē, kad pilsētā notiek kāds no lielajiem jau tradicionālajiem svētkiem, kā piemēram šis skulptūra festivāls. Nākotnes plāni mums ir jau grandiozāki, un Uzvaras parkā šis, es domāju, ka būs pēdējais gads, kad notiek smilšu skulptūra parks. Mēs nākošu gadu jau, kad Jelgavai būs 750 gadu jubileja, pārceļamies gan ar ledu skulptūrām un, protams, arī ar smilšu skulptūrām uz Pasta salu, kur pilsēta veido ļoti skaistu, unikālu aktīvās atpūtas parku. Un Pasta salā nākošu gadu jau mēs redzēsim februārī ledu skulptūras un maijā mēs redzēsim smilšu skulptūras. Jo nākošu gadu mēs vēlamies jau pilsētas svēkus, Jelgavas pilsētas svēkus sagaidīt ar smilšu skulptūrām, kuras arī varētu apskatīt līdz rudenim.